Nu tā, sveiki visiem, User pagaid, joined your channel. tā arī zināja. A nu kā pisās ārā no Instagram. User left your channel. Sveiki visiem, šodien mums ir Pumāsiks, un šodien mēs esam Latvijas Roleplay tagā, otrā sezona, pirmā epizode, un šodien mēs intervējam lomu spēles īpašnieku zem segvārda Dog. Sveiks, Dog! Čau, čau, Pumāsik, un sveiki, klausītāji! Nu tā, šodien mēs viņu intervēsim dažādos jautājumos, bet vairāk jautājumu būs par lomu spēli roleplay un vēlāk nedaudz jautājumu no skatītājiem. Un tā, domāju, sāksim mēs ar pirmo jautājumu, kas vispār galīgi nav tēmā, kā viņi te vispār atradās, es nezinu, bet nu, kas ir lomuspēle.lv un ko tā sevi ietver? Jā, jautājums tiešām plašs, uz viņu var atbildēt ilgi gari dikti, nu, tad atbildēsim ar to pašu svarīgāko, nu, lomuspēle.lv ir pirmkārt izklaides portāls, jā, jauniešiem, kāds ir attiecīgi arī, droši vien, cīriem ir šādi veidi portāli izklaides vai ne industrija, bet mūsu tas knips ir, ka mēs gribam, lai jaunieši izklaidēties arī mācās un attīstas priekš kaut kādas zināšanas. Un šīnī gadījumā lomuspēle.lv ir zināšanas par pasauli. Iekšprojektiešēnē var iemācīties ļoti daudz, nu īstajā brīdī Skype ļoti atvainojās. Tas ir tajā Doga stilā, viņam visu laiku zvan Skype. Tā, un tas mērķis ir kodolīgais, lai jaunieši, kad ienāk mūsu projektā, viņi sāk mācīties no lietām, kas viņiem patīk, ja, un tajā brīdī, kad viņi mācās, viņi arī pēc tam dzīvē saskaisies ar šīm lietām, ar šo nelegālo pasauli, ar šo legālo pasauli, ar ikdienas stragliem, ja, ņemsim piemēram policiju, ja, ja ikdienā jaunietim 14-15 gadu viņš grib airpot policistu, viņiem ir reāli jāmācās policijas kodeks, kas noteikti arī nākotnē noderēs viņam kaut vai. Ja ne viņš nemācīsies par policiju, tad informatīvi viņam būs galvā pieredze un viņš jau zinās aptuvenās lietas, ko policijas dara. Tādā veidā var izstrādāt pretaktikas un tad katrā ziņā mēs gribam, lai jaunieši ne tikai pavada labu laiku, bet arī kustina galvas priekšu. Jā, diezgan interesanti un plaši pastāstīju, domāju, skatītājiem tagad noteikti nebūs ar to jautājumu. Bet tagad tāds jautājums, ar ko tad sākās lomu spēle? Ar ko bija tāds starts, ka tu tomēr izveidoji tādu plašu iedzienu kā lomu spēle.lv? Lomuspēle.lv pirmā, izstāstīšu pirmo pirmsākumu, kad es pats personīgi kādā no, nu, neteiksim vārdu, ja, projektiem iegāju šo spēli, iemācījos pirmo reizi, izpratu, ja, izpratu arī lietotājs, izpratu administrāciju, un tad es tajā brīdī arī sekmīgi uzreiz varēju saprast, kas ir šī problēma. Un viena no šīm problēmām bija šis nosaukums. Vienmēr šis nosaukums ir bijis kā kāda veida, nu, kronis. Tāpēc es arī izveidoju nosaukumu lomuspēle.lv, kas, principā, nozīmē tulkumā roleplay. Un mūsu projektam nav nosaukums. Kas paralēli man atvēra ļoti daudz foršas iespējas, kā lomuspēle, tas tomēr ir tā kā loma, ja kurā spēlē. Tas nozīmē, ka jebkuru spēli mēs varam arī pēc tam pievienot. Paralēli šis nosaukums ir diezgan sociāls, un tas ir tieši viens no mūsu mērķiem – socializēt. Bet par to citā jautājumā. Jā, tagad sapratu. Bet jautājums sakarā ar pašu roleplay serveri. Kādi ir tevi mērķi attiecinājumi uz to, uz pašu roleplay serveri? Es roleplay serveri gribu veidot pēc iespējas vairāk jauniešiem. Tas nozīmē, ka jaunieši paši savas kaut kādas konkrētās nianses aprunā un paši izprot to, vai viņiem ir vajadzīgs šis trafiks vai kaut kādas citas lietas. Un es kā projekta vadītājs un arī pārējie visi, kas ir iesaistījušies vadībā. Neko nebļo, man ir interviju. Karoči, man ir jau ciemiņ, mums ir starp citu ienācis studijā pie Doga pats IT vadītājs un server hosting īpašnieks, tā kā tas ir negaidīts pārsteigums intervijas laikā. Tātad, turpinot par šo jautājumu, katrā ziņā jauniešiem pašiem ir jāizdomā, ko viņi grib projektā, un tas arī būs. Šeit netiks uzspiestas lietas, netiks vienpusīgi izlēmtas. Kopistiski jaunieši lems un arī administrācija būs viena no lietām, kuru ievēlēs jaunieši nevis paši administratori savus draugus vai Dogs savu draugu klāstu sniegs priekšā. Tas ir tas, ko es gribu, lai projektā
par niansēm, nu labi, tu man prasīji vairāk tā kā par niansēm, kas vēl būs serverī. Nu, to es nevaru īsti apstāstīt, bet tā serveru metodika ir tāda, ka mēs jauniešus šeit trenēsim nopietni. Mēs paši būsim nopietni cilvēki. Paldies, ka fonā runāt, jā, cilvēki. Okay. Tā kā tā, nu, tur pamasīgi tas ir dzirši jautājums, kas, ir, kas būs vairāk vēl tajā projektā, tā kā, nu, tā projekta interesēs. Tā kā, davai, tu atliksim pie cita jautājuma, nu, es esmu palielam atbildējis uz jautājumu. Nu jā, labi. Tagad nedaudz parunājot par cilvēkiem admina sastāvā, tev noteikti ir kaut kāds, nu, neliels sastāvs, kas jau, ko tu esi savācis, lai pieteiktos, nu, piemēram, tā kā pieteiktos uz to sastāvu un ko cilvēki par to teiks, varbūt kaut ko pastāstīt par tiem cilvēkiem, kas ar tevīm jau strādā tagad, palīdzot veidot serveri. Jā, gribu teikt uzreiz lielu paldies visiem, kas ir bijuši blakām, ir bijuši brīži, kad kāds ir devies prom, kāds ir atgriezies. Īpaši paldies tādiem cilvēkiem kā Arturo, Edža. Nu, patiesībā es varētu turpināt, jo nu, tur tas vārdu klāsts ir ļoti daudz un dažādi cilvēki, lai arī ir uzgriezuši muguru, viņi ir atgriezušies atpakaļ. Un Arturo tieši viens no tiem cilvēkiem, kas vienmēr pieteiksies pie tā darba, kas ir kaut vai visgrūtākais jā, vai vissaražģītākais, viņš vienmēr būs gatavs. Viņš vienmēr ir bijis blakām, pat tad, kad nebija ticības, tam viņš spēja noticēt projektam un bīdījām lietas uz priekšu. Protams, šī brīdī jau komanda ir ļoti plāša, nākuši veterāni saucamie, ja, nākuši daudz jaunieši, kuriem ir savas idejas, ja, savas iespējas un viņiem ir savas arī prasmes, ja, kā video veidotāji, tieši tāpat kā Tupu Masika interviju veidotājs. Ja, nosaukt cilvēkus, kas mēs esam komandā, es īsti nevēlos, bet es vēlos teikt to, ka šī brīdī, cik es skatos, mēs esam patiesībā, nu, uz jautājumu, nevis uz jautājumu, bet uz apmēram simbolis, varētu nosaukt par Latvijas roleplay federāciju, jo ja es redzu šeit gan iepriekšējo projektu vadītājus, iepriekšējo projektu līderus, iepriekšējo projektu, teiksim tā, veterānus, šī projekta veterānus līderus, es redzu, ka komanda sāk sastrādāties, sāk tiešām cilvēki saprast, ka mēs kopā viens otru pilnveidojam un ir jāmeklē draugi, nevis ienaidnieki. Nu jā, interesanti atbildēju. Bet, nu, sakarā ar, tagad jau, kā zini, gan jau nedaudz novirzoties no tēmas par citiem projektiem, kur tu minēji, ka ir daži citu projektu līderi, bet joprojām tagad ir ļoti liela konkurence sakarā ar to, ka ir ļoti daudz jaunu projektu, kas ir nesen izveidojušies, tagad viņi kaut kur ir ap astoņiem, ja nemaldos nesen pat izveidojās devītais. Tavuprāt, atverot serveri, varētu jūs tādu konkurenci, ka katrs serveris mēģinās tā kā pievākt to cilvēku, kas ir pie tevīm, kaut kā pie sevīm, ar kaut kādiem citiem veidiem vai kaut kā tā? Jā, noteikti. Nu, konkurence ir augus, konkurence auga un turpina to darīt. Tas viss ir patiesībā sava veida labums, tāpēc, ka šādā veidā mēs multificējam to, ka Latvijas jaunieši arvien vairāk ir ieinteresējušies. Daļa jaunieši nāk no sama pasaules, daļa jaunieši nāk no... nekad nav saskārušies, ja viņi vispār varbūt kādu citu spēļu mīļotāji ir. Ko es varu teikt? Nu, ir tāds nepateiciens, ir tāda realitāte, ko, ka mēs ticu, jo es esmu kristietis, ja. Vīrietis bija tas, ko radīja. Sieviete radās no vīriešu orgāna. Un tad es par šiem konkurences projektiem daļu varu pateikt, ja, Overdose, varbūt pat nedaudz arī Playhards. Šie divi galvenie projekti, kuriem ir radījuši vislabākos rezultātus patiesībā, ir, nu, neteiksim, mana projekta, bet mana, manis orgāns reāli, jo gan Playhardā mēs bijām parādījuši, ka citu metodiku mēs varam sasniegt daudz lielāku cilvēku spēlētāju skaitu nekā tas bija iepriekš, ja. Tas pats Overdose ir paņēmis caur cilvēku, ko zina visi roleplayā par Daneksu, ja, un saņēma šo OVL game modu manu. Šie visi tie konkrētie projekti, nu, katram ir savas metodas un tādas lietas, bet tas tāpat viss ir ļoti saistīts, tāpēc, ka tie cilvēki, viņi staigā, mainās, ja, mainās administrācijā cilvēki, mainās lietotāji, kur viņi ies, kā viņi ies, kā viņi mēģina konkurēt, vai viņi mēģina konkurēt nelegāli, vai viņi cenšas tur ar uzbrukumiem, ja, vai tomēr ar legālām reklāmām, vai, nu, teiksim tādā, vai ne? Ir interesanti skatīties, jo katram ir savas metodas un ir ļoti bieži saskāries ar to, ka paši projekta vadītāji nemaz nav lūguši to un patiesībā pat ir aizlieguši, bet paši jaunieši aktīvi veido šos spamus, dosus vai uzbrukumus, ja sacelšanās dumpjus, tā mēs to varētu nosaukt. Konkurence ir, ko es varu pateikt klāt, mēs par konkurenci neuztraucamies, jo mēs skatāmies uz sociālo vidi, kas ir apmēram 1,8 miljonu iedzīvotāju, protams, no tiem atšķirinām nost pieaugušos pensionārus, bet arī tiem, varbūt kādam aizcerās lomspēle.lv vai vispār roleplay kā tāda būtība. Un tad mūsu skatījums, uz ko mēs ejam, kur mēs gribam jauniešus gūt,
ir pavisam cita vide. Tas nozīmē, ka mēs neatskatāmies uz spēļu pasaules vidi, tik ļoti spēļu pasaules vidi pati mūs panāks, un kamēr jaunieši karo spēļu pasaules vidē, mūs tas galīgi neskar. Tā kaut kā. Nu jā. Kas būs tavuprāt loma spēlē, kas varētu piesaistīt spēlētājus no citiem serveriem vai arī kādus veterānus, kas jau nespēlē? Noteikti viena no tām lietām ir ekonomika, jo ekonomika ir nopietni būvējis mums palīgos Veins, ja, kas arī ir pie mums. Veins ir runāja ļoti, teiksim, tā džeks, kurš, kad pieķerās, tad izdara lietas līdz galam. Un arī šoreiz ir padomāts par to, lai lietotājiem atsākot vēlreiz jaunu lomspēli, nebūtu šis problēmas, ka ilgi viņš nevar tikt pie transporta līdzekļa vai viņam viss ir jāsāk no nulas. Mēs šeit šī projektā šoreiz dodam lielāku vērtību roleplayam. Tā kā materiālās vērtības būs diezgan ātri sasniedzamas, tikai materiālai džeki noteikti netiks atzīti, un šeit popularitāte tev dos vairāk vai mazāk tavs roleplay prasmes un tava komunikācijas un tavs tā kā attiecības pret citiem lietotājiem, nevis tava manta vai tavs augstais status un rangs. Kas vēl ir klāt pie šī, es saku tā, sociālā vide, tas ir tas, ko mēs esam trumpējuši, mēs esam pirmais projekts, kas iet uz sociālo vidi, un tad šī arī ir viena no tām galvenajām fičām, kāpēc jauniešiem būtu interesi tieši mūsu projektā, jo mēs cenšamies šo pacelt sociālu, un šis rekords arī ir uzreiz citā mēroga latiņa, ja? Mēs gribam sasniegt nevis 100 vai 150, mēs gribam sasniegt pašu augšu, ja? Pašu lielāko cilvēku spēlētāju skaitu. Kas, par ko esmu pateicījis, ka ir ļoti daudz jau veterānu pievienojušies ar pieredzi, ja? Un tas ir tieši tas, kas ir vajadzīgs. Lai mēs, kas esam pieredzējuši lietotājus, spētu apmācīt ātri ar pašu labāko piemēru, lietotājs, kas ienāk pirmo reizi, jo es pats personīgi biju savos 16 gados diezgan apņēmīgs un tāds gudrs džeks, un kad es ienācu, man bija gadījās īstais skolotājs, paldies viņam, Lauruks no Exe, ja? Viņa man iemācīja roleplay, diezgan fiksē, es apguvu roleplay ideju kā tādu, pats tikai tā, uzmetot aci, un es biju jau full in. Citiem jauniešiem ir problēmas ar šo sāprātu, un citiem jauniešiem problēmas vienkārši ar to, ka viņi negrib paši, teiksim, tā spēlēt spēli pareizi, viņi grib būt kaitēkļi, kas ir jāiznīda. Kas pie mums? Pie mums viss materiālās vērtības būs pazeminātas, tās nebūs aktualitātes. Aktualitātes būs pats roleplays un tā roleplay kvalitāte, ja. Tad vēl klāt tas, ka mēs esam sociālo vidi un kamēr jaunieši plosīsies starp saviem gaming projektiem, mēs jau būsim izpeldējuši pavisam citos ūdeņos. Apmēram tā. Nu jā. Un es domāju, ka ļoti daudzi cilvēki tai skaitā es ļoti gribētu zināt, painteresēties par tavu roleplay pieredzi, kad tu sāki airpot, piemēram, jo es ar tevi neesmu, man liekas, tā roleplay vidē saskāries. Varu izstāstīt. Sāku es eksā, sāku diezgan netīri. Biju Džeks melnā buritā, starp citu, šī brīdī tāpā sēžu divi no cilvēkiem, mani bērnības draugi, ar kuriem kopā mēs tad arī šos roleplays pirmos veidojām. Visi trīs bijām iesācēji tajā laikā, tur mēs bijām vairāk kā 5 cilvēki, sākām ar šo parasto standartu melno burrito, ja, sākām ar laupīšanām, kurās, protams, arī attiecīgi mēs diezgan smagi kļūdījāmies, jo starp mums bija common sense, bija metagamings, ja, tas bija pirmās lielās kļūdas, kuras mēs negribējām pašai atzīt paralēli, protams, arī nebija tā lielā detalizētība. Tad man nācās saskaties vienam ar Lauruks, kuru man apmācīja, un pēc tam es arī sāku apmācīt savus čomus bišķīt vairāk, jo es tomēr gribēju, lai mana komanda ir kvalitatīva, nevis es esmu labs erpers, ja. Es gribēju, lai arī Džeka, kas erpo ar mani, ar tādu pašu adevi, un tajā brīdī arī citiem ir redzams, ka šīs grupējums ir kvalitīvs, nevis tikai viens labs erpers, un pārējie tur tādi jauniņi ienākuši bars. Kas ir tālāk, kur es guvu savu teiksim tā, lielo pieredzi. Lielo pieredzi es guvu pirmo reizi projektā Playhardā, kur es biju vadošais administrators, un tad arī attiecīgi kopā ar Arturo un Edžu veidojām multifunkciju, kas ir airpot visās legālajās frakcijās vienlaikus. Tas man deva iespēju iemācīties visu sociālo, tad visu legālo roleplayu pamatus. Es esmu iemācījies sākot es pat jums, tas ir devs, noskaitāms devs, ziņu dienests, glābšanas dienests, fire departaments, policija. Es pilnīgi visos pamācījos, protams, nekur es nebiju tāds rītīgs, teiksim tā, spicais, kā pieņemsim Rastavāls policijā, ja? Tas ir viņa un viņš to zina, ja? Es biju visur, es aptuveni gūtu par visām frakcijām, frakciju bāzēm informāciju un arī prasmes, un tad šī brīdī es varu veikli airpot jebkurā frakcijā. Patiesībā arī nelegālo roleplay pirmo reizi es veidoju
teikšu godīgi, tur, kur es arī sāku Eksā, pēc tam es esmu nelegāli vēl veidojis Chronica bikerus, nu, tā pieredzīte ir bijusi tā, ka viņa frakcijas man ir mainījušās diezgan bieži, jā, bet man tas ir arī paticis roleplay, katrā ziņā esmu izpratis no visām pusēm, un tieši šī brīdī, lai kur es ērpotu, man būs viegli ērpot arī kur citu frakciju, jo es jau zinu viņu specifiku. Nu, diezgan interesanti priekš manis vismaz. Es zinu, ka lomu spēle pagaidām vismaz tikai, un pagaidām ir tāds tikai aktīvs roleplay serveris, kur pagaidām viss tur notiek. Bet es esmu redzējis, ka ir arī kādi citi serveri. Varbūt tu vēlēs pastāstīt vairāk par tiem? Tātad, kā jau minēju, mēs gribam, lai aktīvie jaunieši, ja, kas mums noteikti ir aktīvi, jo katrs aiziet mājās pēc darba, pēc skolas, nu kaut kādā veidā ir sevi nedaudz jāizpauž. Un tad internets ir viena no tām lietām, kur cilvēki var izpaust sevi visvairāk. Lomspēle.lv piedāvā papildus Minecraft serveri, Counter-Strike serveri, ja, fórumu, noteikti pirmā lieta trums ir fórums, jo paši serveri kā tāda netrūkst. Trūkst tāda vieta, kur Latvijas jaunieši kopā var runāt, un arī ir paredzēt citu spēļu serveru fórumu, kā pieņemsim League of Legends. Šī spēle netiks veidot atsevišķi vai kaut kādā privātā servera stilā. Tas vienkārši būs Latvijas lomspēles League of Legends diskusijas, kur Latvijas jaunieši, jā, viņi kopistiski komunicē par tām lietām globāli. Un tad, kas ir šī nosaukumā, kas man visu laiku fascinē un turās galvā, ir šis divi vārdi – loma un spēle. Jo, kā mēs zinām, dzīve ir pat dzīve ir ļoti tuvu šim tekstam, jā. Mums katram ir sava loma, jā, un mēs katrs spēlējam savu spēli, jā. Vai tā ir realistiska realitāte, socialitāte, vai tā ir virtualitāte un video spēle. Katrā ziņā jaunieši arī citās spēļu tās komunās, nevis komunās, bet mūsu komunas, citu tā kā spēļu apakšā nodalījumos, arī tur spēlētājiem būs vairāk vai mazāk informatīvi, audzinoši un izglītojoši materiāls, ne tikai vien spēļu spēlēšanā un visādu tur, kā iepriekš zināms, pretīgu diskusiju saturs. Ja. Mēs gribam, lai jaunieši savā starpā viens otru papildina. Ja. Jaunieši, kas ir nodarbojas ar Photoshop video making, mēs arī attiecīgi viņus dzenam uz augšu, uz to, ka viņi gan sevas spējas nostiprina, gan dod labu sniegumu projektam papildus. Mēs viņiem dosim iespējas turpmāk. Ja tu man pajautās par vēl paplašinājumiem uz sociālo pusi, ja, tad mēs viņiem dosim arī iespējams darba vietas. Labi tā. Un tagad mēs uztaisīsim nelielu pauzīti, Doks aiziet uzvilk kāsīti. Un jā. Ļoti labi teikt. Un tā mēs un esam atpakaļ. Mums šoreiz tagad būs jautājumi no lietotājiem. Vienkārši no lietotājiem, kuri tomēr izdomāja atsūtīt savu jautājumu, uz kuriem viņi tiešām gribētu dzirdēt atbildi. Un tādā sāksim. Sāksim ar pirmo jautājumu. Tāda, Dog, kā tu redzi serveri pēc mēneša ilga pastāvēšanas? Sekundes atveršu aliņu. Kā vispār tiek plānots atbrīvot serveri no spēlētājiem, kuri pēc administrācijas vai GM spēku pielietošanas ir skaidri redzams, ka nelabosies? Nu, mēs uzskatām, ka vislabākais veids, kā viņus izolēt, ir ar 5 eiro banu, unbanu, to bišu, no bana unbanu tā arī ir, jā. Tātad 5 eiro viņiem liks saprast, ka tā nav, nu, ir reāli. Tas jau maksas pakalpojums sākt, rupi sagādi jobuvāts. Tas tajā brīdī arī nozīmē, ka viņam apnīgs 5 eiro maksāt, vai arī apnīgs jobubats, kas nozīmē, ka viņš vai nu nenāks serverī taisīt pret roleplay, ja, apiet spēli. Tad viņš visticamāk arī saglabās savu akontu, nu, kā kuram. Saprotiet, 5 eiro it kā ir nauda, it kā nav nauda, nu, tas tomēr ir par tavu pašu kļūdām. Tu ienāc latviešu serverī, turējis latviešu valodā prasmīgs cilvēks, tev ir iespējas komunicēt. Jā, nu, tu pat uz vietas ētrā. Kāds jautājums? Ko darīs ar admeniem, kuri lietos UI projektu taisīt no NFT?
Administrācija pati redzēs šos cilvēkus paši. Nu, mums šī brīdī ir savākušies, es, kā jau minēju, līderi, kas ļoti, ļoti labi veido savus projektus, savas frakcijas. Viņi salīdzina savas frakcijas, ne tikai veido vienu par otru. Nu, es atbildēju tam kārtīgi. Nu, tad paši lietotāji redzēs visticamāk uz ielām spēlētājs, kur uzvedās neadekvāti, vai arī administrācija redzēs kādu game masteru pieņemsim, kurš uzvedās neadekvāti, kāds lietotājs ziņos par spēlētāju, kurš uzvedās neadekvāti, patiesībā, nu, tas viss sumējās. Katrā ziņā mēs viens otru atpazīstam, tāpēc arī šī mana ideja par LS, par LVRP arhivēšanu. Patiesībā visu spēlētāju jāarhivē un viņu reputāciju. Tādā veidā mēs spēsim arī izolēt un savu veidu labu arī projektu attīstības kustību veidosies no tā, ka mēs katrs 5 eiro ziedojam projektu attīstībā. Brīdī, kad mēs varbūt esam izlēmuši beigt šo spēli spēlēt un tāpēc mēs izdarām, nu mēs piedirišam serveru pirms mēs ir. Un tad mēs arī maksājam 5 eiro, ja mums arī interesē atgriezties. Kaut kā tā, pamasīt. Kādas ir tās īpašības, kas piemīt patiešām labam roleplayotājiem? Nu, viņš ļauj erpot pretī savam partneri, ne tikai erpo savu